kā jūs rīkosieties tad, kad ir slidena ietve, un kāds cilvēks, liela varbūtība, ka tas ir pensionārs, ir nokritis. Jūs paiesiet garām vai pasniegsiet palīdzības roku un palīdzēsiet piecelties. Kā jūs rīkosieties? Tas jautājums katram no jums, kas šeit sēž zālē. Šis ir konkrēts priekšlikums, kā palīdzēt tam cilvēkam, kas ir nonācis kādās problēmās. Par ko ir šis konkrētais priekšlikums? Ja gadījumā kāds nevar samaksāt, viena lieta iespēja palīdzēt atlikt šo maksājumu, jeb kaut kā restruktūrizēt, jo cilvēks nu, nevar viņš samaksāt, nav viņam tās naudas. A jūs sakat, nē, vēl mēs uzliksim lielo sodu pa virsu. Nu, tā jau principā ir ne tikai rokas nepasniegšana, tas vēl ar kāju pastumt tā, lai grāvi iekrīt iekšā.